Mirdza viņam nopirks dārgu automašīnu un algos šoferi. Savā starpā laulāties sarunāsies angliski. Viņi satiksies reti un pati Mirdza pārsvarā uzturēsies rakstnieku savienībā. Tās ir rindas no Zigmundas Kuiņa grāmatas paralēlās biogrāfijas. Vai slavenā dzejniece Mirdza Ķempe dzīvoja dubultu dzīvi un kas bija cilvēks uzvārdā Naikovskis? Tas būs skatāms melodrāmā Dzejniece Mirdzas Ķempes mīlestība, ko svētdien izrādīs bijušajā rakstnieku savienībā. Titullomā būs aktrise Raimonda Vazdika un viņas skatuves partneri būs aktieris Andris Bulis un Ģirts Šolis. Tas, ka lūga ir rakstīta tieši man, man ir ārkārtīgi svarīga un nozīmīga. Šī ir pirmā lūga, kas ir rakstīta tieši man. Un, protams, tas uzliek papildus pienākumus, bet tas lielākais pienākums ir atbilst Mirdzai Ķempei, dzejniecei, iedziļināties viņas dzīvē un mēģināt nodot šīs te manas sajūtas par dzejnieci visiem pārējiem tādas adekvātas, īstas. Ir jāizstudē daudz materiāli, jāizlasa grāmatas, jānoskatās viss iespējamais video, filmas. Un tad, ar visu šo te faktu gūzmu izējot, jāmēģina radīt jaunas tēlas, ja tik un tā jau es nevaru būt tieši tādi, kāds bija šīs vēsturiskās personības. Un man ir svarīgi, lai tie reālie cilvēki, kas ir dzīvojuši, lai viņiem nebūtu kauns, ja tā var teikt, ja viņi ieraudzītu, ka kāda cita persona viņus atveido. Tas ir ļoti interesanti vispār. Man pašai kā aktrisē, protams, arī. Jā, dzejniece, jā, tā trakā. Šajā izrādē ir pietiekami daudz arī faktu, kas ir atainoti arī video materiālos, ka Vilnis Vējš ir uzrakstījis lūgu tādu, lai parādītu Mirdzas Ķempes daudzšķautnaino dabu. Viņa var būt jebkāda, viņa ir ļoti sarežģīta persona, viņa ir emocionāla persona, neviennozīmīga. Protams, visas mīlas dēkas mēs nekad neuzzināsim, mēs arī nezinām īsti, kā tas bija, tā ir mūsu versija par to. Bet es tiešām domāju, ka šī luga, šī izrāde ir mīlestības stāsts uz konkrēta vēsturiska fona. Izrāde ir, es teikšu, mazliet vecmodīga, tā ir melodrāma žanrs ir ieturēts, bet tas ir papildināts ar Edgara Makena dziesmām, kuros skan Mirdzas Ķempes dzejoļi. Un tāpat ir video projekcijas, kurās ir kadri no attiecīgā laikmeta. Pirms laikos, kuros norisinās lūgas darbība, tas ir 50. Gadu beigas, 60. Gadu sākums, nepastāvēja dzeltenā prese, toties cilvēki ļoti klačojās. Privātā dzīve šeit tiek atsekta, faktiski tikai tādēļ, ka pati Mirdzas Ķempe izrādās ļoti godīgi savā dzejā ir attēlojusi šīs situācijas, ko viņi ir pārdzīvojusi, savu jūtu pasauli, un droši vien, ka nevarētu tādu darbu iestudēt un uzrakstīt, ja nebūtu šī viņas pašas dzejas formā, protams, ietērptā viņas dzīve saprotama.